Viduslatgales profesionālo vidusskolu paredzēts slēgt. Izglītības ministrija lēmumu pamato ar skolēnu sarūkošo skaitu un neekonomisku līdzekļu izlietošanu skolas darbības nodrošināšanai. Audzēkņiem nākamajā mācību gadā tiek piedāvāts mācības turpināt Priekuļu tehnikumā, kas atrodas vairāk nekā 200 km attālumā. Skolotāju un audzēkņu šādu ieceru neatbalsta. Vēl ir cerība. Vietējās pašvaldības, kuras mācību iestādi varētu pārņemt savā pārziņā un skaidrot devās Latgales kolēģi. Viduslatgales profesionālajā vidusskolā mācības notiek kā ierasts, tomēr skolā jūtams satraukums. Ziņa par mācību iestādes likvidēšanu un pievienošanu Priekuļu tehnikumam gan skolotājiem, gan jauniešiem šķiet nereāli iecere. Tomēr tiem studentiem, kuri apgūst lauksaimniecības tehnikas mehāniķa profesiju, Priekuļi ir tuvākā izglītības iestāde, kur mācības būtu iespējams turpināt. Tomēr tas nozīmē mērot vairāk nekā 200 km lielu attālumu. Tas man liekas nereāli. Vienkārši attālums liels, izmaksas būs lielas. Uz māju laikam braukšu, tad sanāk reizi mēnesī, vai mums pat retāk. Man ir mazs bērns, un es šeit pat dzīvoju. Un ja viņi var šo skolu ciet, tad es sēžu mājās. Un neturpinu mācības. Viduslatgales profesionālā vidusskola sastāv no divām izglītības iestādēm, kas atrodas Višķos un Jaunaglonā. Izglītības un zinātnes ministrija norāda, ka ēku uzturēšana prasa lielus finanšu izdevumus, turklāt skolānu skaits nemitīgi sarūk. Lai gan kopā abās izglītības iestādēs mācās 480 audzēkņi, par valsts budžeta līdzekļiem klātienē mācās 220, un ar to, kā atzīst ministrijā, ir par maz. Vidusskolā abās iestādēs strādā 48 pedagogi un 40 darbinieki. Lielākoties skolotāji pirms pensijas vecumā. Skolotāji necer, ka darbs viņiem atradīsies Priekuļu tehnikumā. Pedagogiem skaidrs, ka tur darba vietas nebūs visiem, cik zinām neoficiāla informācija. Nu, viena darba vieta it kā esot. Pārējiem ko darīt? Tātad secinājums vienkārši. Pārējie bezdarbnieku armijā. Aiziet projām no šeienas gan bērniem, gan skolotājiem. Višķu tehnikuma ciems pēc būtības zaudē savu balstu un vēl vienu tukšu pilsētiņu. Šobrīd Izglītības un zinātnes ministrijai notiek pārmes ar Daugavpils un Aglonas novadu pašvaldībām par iespējamo abu skolu pārņemšanu pašvaldību pārziņā. Atbildi jādot līdz šīs nedēļas beigām. Šobrīd pašvaldībās jautājums tiek izskatīts, solīmi netiek doti. Lāsma Zute, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.